Rīga šorīt modās ar apsnigušiem ceļiem un ietvēm. Kūpenes vēl joprojām manāmas it visur. Mikrorajona iedzīvotāju domas par ceļu tīrību dažādas. Nezinu, pilsētā pateiz do tā momentā grūti pateikt, bet šeit nu ļoti sakot, kā bišu nost no galvenās ielas tā paiet nevar. Veci cilvēki krīt un slīd un apakšā ledus. Man liekas, ka vairāk ir attiecība uz to, ka ielas ir privāti īpašumā, nevis uz valsts īpašumu. Tāpēc, ka, cik es zinu, rajonos ļoti daudz ielas piedara nevis valstī, bet piedara cilvēkam privāti, un viņam ir vienalga un viss. Ieiet pagalmā paskatīties, ka neizbraukt, neiziet nevar. Ja nebūtu šitāds sniegs, ar ratiem es iziet nevaru. Jā, es eju ar ratiem, man kā treniņš pusotru stundu notiek. Purciems normāls rajons, viss kārtībā. Nu, vai tik pa pareiziem ceļiem iet, nu. Vajag vienmēr var rīt ar līkumu, bet ātrāk, nekā pa taisno. Tā kā viss ir kārtībā, normāli. Purciems labākais, purciems rulē. Galvaspilsētas rajonos situācijas ir dažādas. Citur ietves ir tīras un viegli izejamas, citur jābūt uzmanīgam. Ir arī peļķes, kas gājējam kļūst par veiklības pārbaudījumu. Bet cilvēki, kas vispār bez zābakiem, nu, tie uzredzē, vai tur nokrita sviega vai te, nu, nekas, nu, ko lai darīt. Šonakt ietves sāktas tīrīt vienos naktī, taisnojas Rīgas domēm. Atbildīgie situācijai seko līdzi. Mēs cenšamies vienmēr uzklausīt kritiku, ir, kur ir pamatots, protams, kur arī ārpakalpojums brauc pārtīri. Tāpēc ir tas monitorings no pašvaldības puses, ka mēs skatāmies, kādas ir kļūmes, kādēļ viņas radušās, vai tiešām tur ir notīrīts. Līdz šim no galvas pilsētas izvesti vairāk nekā 40 tūkstoši kubikmetru sniega. Vēl pagājušajā nedēļā uzņēmumiem tika piemēroti līgumsodi par savulaicīgi neiztīrītām autostāvvietām un sabiedriskā transporta pieturām. Tagad situācija uzlabojas, vērtē domē. Aleksandrs Traumi, Ivans Milos, Latvijas televīzija.